Re, viss ēters ir te! Bet darbu sākot jaunajā valdībā ministru vietā Saeimā deputātu krēslos šodien sēdās 14 jaunpienācēji. Un viņiem pēc zvērsta došanas apstiprināja mandātus, un līdz ar šīm izmaiņām mainīsies arī komisiju sastāvs un to priekšsēdētāji. Turpina Madara Līcīte. Atgriešanās vai jauns darba sākums. Tik dažādi ir 14 deputāti, kuri šodien piepulcējās parlamentāriešu pulkam. Visvairāk jaunpienācēju ir jaunās vienotības frakcijā – 7 deputāti. Viktorija Baira līdz šim bija Ķekavas pašvaldības deputāte, bet Edmunds Jurevicis no deputātu palīga kļuvis par Saeimas deputātu. Šobrīd atbildība ir daudz lielāka, jo pašam ir jāpieņem lēmumu, nevis tikai jāpalīdz. Ir satraukums un tāda liela atbildības sajūta, tādēļ, ka tas ir cits līmenis. Tomēr ir labi būt mājās un rūpēties par mājām, bet par visu valsti mēģināt atbalstīt iedzīvotājus. Tas ir tiešām pagodinājums. No apvienotā saraksta parlamentā mandāts uz ministru pienākumu pildīšanas laiku saņēma 3 deputāti. Edgaram Putram jau ir pieredze darbā Saeimā, bet Ieva Brantu un Andrejs Svilāns ievēlēti pirmo reizi. Nekas jau daudz vēl mainījies, ir cilvēki pamainījušies, bet kārtības rūles jau, skatos, ir līdzīgas kā jau līdz šim bijis. Un darba atmosfēra, var, liekas, tas pavērojot 13 Saeimu, tad es domāju, ka būs daudz labāk kā bija. Pirms es nebez mērķiem esmu nākusi strādāt, un tas ir svarīgākais. Un man nav bijis neviens solījums, man ir darbi, kurus esmu apņēmusies darīt. Es vēlos atbalstīt vardarbībā cietušās sievietes. Ar Saeimu man bijis lielāks saskarsme savā laikā kā Radio Brīvā Eiropa žurnālistam, jā, tā teikt. Nu, šobrīd otrā sētas pusē, ja lēnām jāiejūtās. Nacionālās apvienības frakcijai 4 deputātu papildinājums. Ģirds Lapiņš Saeimas deputātu pienākumus pildīs pirmo reizi. Es uz to gāju kādu brīdi un tā. Nu, es domāju, ka svarīgākais ir tas, ka šobrīd var sākt darbu, godprātīgi pildīt savus amata pienākumus. Jā. Mainoties Saeimas deputātu sastāvam, nomaiņa būs arī parlamenta komisijās. Saeimas budžeta komisija plānots uzticēt Jānim Reiram, kurš mandātu saņēma šodien. Nacionālās drošības komisija plānots uzticēt Jānim Dombravam, bet Saeimas cilvēktiesību komisiju varētu vadīt Svilāns vai Branda. Madara Līcīte, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.